Man ļoti patīk ceļš, tojoties Rēzeknē pēdējie 30 vai 50 km. Ļoti specifisks izjūts. Šobrīd es daudz gadus atgriežos uz Rēzekni no Rīgas puses, bet es esmu braucis arī no citas puses uz Rēzekni, no Krāslavas puses. Ezernieki ir mana dziļa dzimtā vieta, kurai es jūtos piesaistīts. Un šobrīd pirmo reizi ar saviem darbiem pēc Rēzeknes lietišķās mākslas skolas absolvēšanas esmu atgriezies. Ir tāda sajūta, ka esmu varbūt tuvojies tam līmenim, ar kādu es varu atgriezties savā skolas pilsētā. Trauks kā objekts ir bijis tāds manas estētiskās izglītības pamats. Trauks varbūt ļoti tuvu, ļoti funkcionāls brokastis un trauks varbūt arī ļoti abstrakts objekts kā telnieciska forma un varbūt tieši caur to, ka trauks varbūt gan šī putras bļodiņa, gan tāds maksimāla izteiksme. Šīs divas kategorijas savienojas. Priekš manis visi materiāli, kas ir keramikā, porcelāns, akmens masas, visdažādākās fajāns. Vienā ziņā viss ir māls. Tas varbūt nav tik svarīgi, kā tas tiek nosaukts, bet kā tas integrējas procesā. Būtiskā ir šo objektu iekšpusē un virsmas. Un runājot par virsmām, šajā visā procesā man ļoti ievilka vairāk paņēmieni uz vienas virsmas, kad dažādi materiāli tiek uzklāti, angobas, terasigilatas, tiek uzklātas slāņos un apakšējie slāņi tiek apslēpti. Pēc pirmā apdedzinājuma es slīpēju šo objektu, it kā meklējot tos pirmos slāņus, apakšējos slāņus, un man ir izvēle, cik dziļi iet un visu laiku vērot, kādas ir izmaiņas. Es atklāju kaut kādas savas iepriekšējās darbību pēdas, ko it kā esmu jau pārklājis ar materiālu, tā kā eju atpakaļ dziļāk kaut kādā pagātnē. Un pēc pirmā apdedzinājuma nāk otrs apdedzinājums specifiskā cepļa vidē, kas ir piesātināta ar dūmiem. Tas ir vēl viens cepļa uzslāņojums, kas ir daļēji kontrolējams. Un pēc šī apdedzinājuma ir iespējams vēlreiz slīpēt, tā kā skatīties, cik dziļi ir šī cepļa atmosfēra ietekmējusi slāņus, materiālu slāņus. Darbs vēl aizvien ir tādā stadijā, ka varētu attīstīties un augt. Es biju pat sev apsolījis un Goram apsolījis, ka būs kaut kas arī pilnīgi jauns speciāli Goram. Un šie darbi mazliet tādas latvāņu lauka noskaņās vertikālas formas veidotas specifiskā tehnikā, lietojot darbarīgus, ko es jau esmu lietojis ilgu laiku citiem objektiem, bet estētiski noteikti manās sajūtās ir šis digitālo darbarīgu tāds laikmets un digitālie darbarīgi dot iespējas radīt tādas ļoti saldabīgas lietas, ko rokām būtu grūti radīt. Šie objekti varbūt ir tuvu digitālai estētikai, bet tur nav bijis tumā neviens digitāls darbarīgs. Keramika tā ir valoda, kas nav atkārtojuma vai nav iespējams visu pastāstīt. Tāpēc staisa keramika tā ir pat pa sevi valoda un būtība valodai pašai kā tādai keramikas objekta būtība. Jā.